Lielais Dzintars šogad svinēs 8. jubileju, un līdšanējā darbība ir bijusi gan kvalitatīva, gan krāsaina. Tad es redzu, ka mans uzdevums ir turpināt, daudzveidīgot, un pilnīgi noteikti ar Lielā Dzintara izcilajiem cilvēkiem. Tur tiešām brīnišķīgi kolēģi, ir jau bijusi iespēja viņus iepazīt. Sagaidāt neaizmirstams svētkus gan Lielā Dzintara 10. Jubilejā, gan Liepājas 400. Gada dienā, kas ietilpst vienā un tajā pašā gadā, gan arī gal galā sagaidīt Eiropas kultūras galvaspilsētas titulu Liepājai, kas būs 27. Gads. Un tad jau ikdienas darbi. Liepājas mūzikas vēstura, Dienvidkurzemes novads ar vissenākajiem folkloras slāņiem un ar jaunāko, kas tur notiek. Noteikti gribam apskatīties, kas bija Liepājas operā savā laikā. Vārdu sakot, darba lauks ir ļoti plašs, un mēs pilnīgi noteikti mēģināsim neaizmirst arī tos spilgtos māksliniekus, kas no citām zemēm arī vēlas braukt pie mums un iepazīt Lielo Dzintaru.